Pirms 1. septembra mācību gada sākumā daudzās skolās šoreiz aktuāls arī jautājums, vai visi pedagogi pietiekamā līmenī zina latviešu valodu. Jau ziņojām, ka bijušas skolas, kurās pārbaudes vēl nebija notikušas. Valsts valodas centram uzsākot pārbaudes Rēzeknes 2. Vidusskolā 5 darbiniekiem atvērtas darba nespējas lapas un 3 aizgājuši no darba. Plašāk Dinija Emeļjānova. Valodas pārbaudēji šajā skolā atvēlēti atsevišķi kabineti, kur skolotājs ar inspektoru sarunājas, veroties datora ekrānā. Pārbaude noris attālināti. Skolotāja Jeļinai tā ilga apmēram 20 minūtes. Intervija bija ļoti tādā mierīga, labvēlīga atmosfēra. Jautājumi bija par skolu, par darba pieredzi. To, ko man pateica inspektore, man apmierina viņa atzīme. Matemātikas kabinetā uz galda novietoti mācību materiāli krievu valodā. Skolotāja pastāsta, ka tos atradusi kārtojot kabinetu un tie vairs netiekot izmantoti. Vidusskolēni uz mācībām valsts valodā jau pārgājuši. No septembra nāk klāt arī jaunas klašu grupas. Skola gatava pārējai uz latviešu valodu. Pirmajam klasa strādā, pirmajā, ceturtā klasa strādā pedagogi, kuri brīvi pārvalda latviešu valodu. Un šeit es neredzu nekādas problēmas. Pavasarī gan konstatēts, ka 7 skolotājiem problēmas ir. Tas noticis pēc Rēzeknes izglītības pārvaldes inicētām pārbaudēm, kurās novērotas stundas. Tagad pārbaudes sācis Valsts valodas centrs, kur informē, ka līdz šodienas pusdienlaikam bija veiktas 9 pārbaudes un ir gadījumi, kad konstatētas neatbilstības prasībām. Pārbaudes plānotas arī citās Rēzeknes izglītības iestādēs, taču centrā atsakās tās nosaukt, norādot, ka tad darbinieki var censties no tām izvairīties. Piemēram, pārējot strādāt uz citu skolu. Līdz šim pārbaudes notikušas skolās Daugavpilī, Ludzā, Liepājā un Ventspilī. Ir izglītības iestādes, kur vadītāji apgrūtina valsts valodas centra inspektoru darbību, jo novēlot sniedz pieprasītos datus, pieļauj, ka pedagoga pirms valsts valodas lietojuma pārbaudu saulēcīgi pārtrauc darba tiesiskās attiecības ar izglītības iestādi. Citos gadījumos ir konstatēts, ka ir atvērtas darbinspējas lapas, kuru atvēršanas pamats netiek pārbaudīts. Rēzeknes 2. Vidusskolā šovasar 3 skolotāji aizgāja no darba, un slimības lapa šobrīd atvērta 5 skolotājiem. Šo pedagogu vidū ir arī tie, kuru valodas prasmēs problēmas konstatēja pavasarī. Vai jūs kaut kā pārbaudījāt, vai tie skolotāji šīs slimības lapas nav kaut kā centušies nepamatoti iegūt saistībā ar šīm pārbaudēm? Šeit man nav nekāda ziņa, nezinu. Es domāju, ka es nevaru šeit atbildēt. Valsts valodas centrā stāsta, ka rodoties bažām par citiem pārkāpumiem, tiek ziņots izglītības kvalitātes valsts dienestam. Tur norāda, ka savās pārbaudēs tur sāks doties septembrī. Dinija Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.